zemes šķirtakājā. Par tavs atstumt būs māk meitene redzēs. Tās pašas acis ir dvienredzot, ko viņai priekšā vižalē, ko viņai acu mānī, sen jau vajadzēja. Vajadzēja, vajadzēja, ir jau kā muļķi, visus darbus apdēt, kur man runa iemesla. Esini, esini nekā, būs labi, arī man ir sava māka. Gan izdarīšu tev prātu, sūti to vakarā pie veļāka slimnē. Jā, ko var tev, tas man jau. Sievas! Meitas! Betenes! Glau! Uķita rozita mūsas! Uķita rozita ceļas! Skriešu, skriešu! Es jau vēl arī pie sava bērns! Skriešu, skriešu! Uvidi jau ievisīšu! Malzīti sacentīšu! Uvidi jau uzvaršu! Kādu viņu izvārīšu? Skrēt, skrēt! Nebēr tu tevi piemirsīšu! Kur nu piemirsīs? Mīļas kā māsas zīme! Mīļas kā māsas apie! Tāp tā māls! Teiku! Ir iegrižu savu sistēmu, man labam pa vēju vaiņš! Ko tu tik vaiņš? Smāku darbi jau pavisam neprot.
savas zaļās vēršacis, vai es esmu putnu piedēklis? Grozāties, pīnamātas! Ēst! Ēst nesat! Vai, vai, piemirs! Vai jau kādreiz būs savīts?
Yeah, it's not.
Nu jā, kā brālis, vēl vairāk kā brālis. Tik pat sevi padarīt nevar, tas ir jādara cilvēkam. Kā man būtu brīvu daļu darīt, kā es gribu? Es tikai gulētu no rīta līdz vakara, no vakara dzīves. Un vai jūs vēlēt? Jā, strāks, strāks. Klau, zirgi jāuzāks. Tu plānu savus, es nekā netiku. Dobradās laukū. Ratiņu apspiedīsim, bērnu izādīsim pa krūmu, krūmiņiem dzīves izsvaidīsim. Jokāsim, mēs jums pokāsimies. Bet kur viņa ir? Nu nav!
uztaisīja sloti un iepakaļ pietuvi. Par augu vecīšiņai bija vai trīs šķirstus. Vienā šķirstā bija zelta pils, no tās viņa atteicās. Otrā bija zīda drēbes, no tā viņa arī atteicās. Trešajā bija spūļa lausa, kura mājai būtu atļāvusi ieskatīties, kas ar vari. Māja izvēlējās šos šķirstus. Ieskatīsies, viņa ieraudzīja, ka varis ir ellē. Viņa vēlējās
Fui!